Kārtējo reizi neveiksmīgi cietis likumdevēja mēģinājums ierobežot piespiedu zemes nomas maksas apmēru. Saimas pirms nepilna gada pieņemtos likuma grozījumus Satversmes tiesa atzinusi par antikonstitucionāliem. Tiesas priekšsēdētāji norāda uz analīzes trūkumu likuma pieņemšanas gaitā un uzsver ieviešot jau iepriekš vairāk kārt apstrīdētu normu, likumdevējiem vajadzēja būt uzmanīgākam. Stāsta Aneta Bērtula. Pērn viena pāris diena pirms pašvaldību vēlēšanām Saima jau trešo reizi lēma ierobežot piespiedu zemes nomas maksas apmēru. Divi pirmie mēģinājumi pirms aptuveni 10 gadiem beidzās ar sekmīgu zemes īpašnieku sūdzību Satversmes tiesā. Un arī pirms šī likuma pieņemšanas bija skaidrs, ka atkal nāksies aizstāvēt atbilstību Satversmē, tādēļ nepieciešama rūpīga izpēta. Tomēr tieši tās trūkumu likumdevējiem pārmet konstitucionālie tiesneši. Satversmes tiesa secina, ka pirms apstrīdēto normu pieņemšanas likumdevēja rīcībā nav bijis pienācīgas analīzes un pamatojumu. Satversmes tiesa secinājusi, ka pazeminot līdzšinējos piespiedu zemes nomas maksas griestus no 6% līdz 3% no zemes kadastrālās vērtības, Saima aizskārusi zemes īpašnieku pamattiesības. To varētu darīt, ja būtu pienācīgs pamatojums, kāpēc tieši tagad un tieši šādi ierobežojumi nepieciešami, bet tā neesot bijis, tāpēc grozījumi atzīti par Satversmē neatbilstīgiem. Spriedums ir galīgs un nepārsūdzams, spriedums stājas spēkā tā pasludināšanas brīdī. Pēc sprieduma pasludināšanas Satversmes tiesas priekšsēdētāji kritizēja likumdevēja nespēju mācīties no kļūdām. Cik reizes Satversmes tiesai būtu jāpieņem nolēmumu par vienu un to pašu jautājumu? Likumdevējam ir ļoti nopietni pie šī jautājuma jāpiestrādā. Jo ir sajūta, ka kaut kā... Tā tas ir sanācis, ja. Tiesnesi arī uzsvēra, ka lietas skatīšanas laikā no pieaicinātajām personām izskanējuši vairāki alternatīvi risinājumi piespiedu dalītā īpašuma attiecību risināšanai. Bet tam jau nav jānotiek tiesas sēdē, kolēģi. Tam ir jānotiek, teiksim, citā mājā. Satversmes tiesa gan lēmusi esošo likumu atstāt spēkā līdz nākamā gada maijam. Zemes īpašnieki, lai arī spriedumu kopumā vērtē atzinīgi, šo lēmumu kritizē. Es nedomāju, ka Satversmes tiesai vajadzēja šai gadījumā dot Saeimai tik ilgu laiku un tik milzīgu pretinu nākšanu. Atsaucoties uz starpvalstu līgumiem par investīciju aizsardzību, zemes īpašnieku pārstāvis sola arī konsultēties ar saviem ārvalstu klientiem. Laimā klienti domā, vai viņi spēs šo laiku paciest vai nespēs. Ja nespēs? Viņiem ir konkrēti noteikti, kurā tiesā viņiem jāvēršās, tas jau vairs nav Latvijas tiesās par zaudojumu piedziņu. Bet dzīvokļu īpašnieki, kuri pēc būtības ir patiesie zaudētāji šajā lietā, kritizē likumdevēju. Te ir liels akmens uz mūsu Saeimu, jo mūsu Saeima pieņems likumus un viņa neizpita problēmu. Un pēc tam Satversme tiesa, ka skolotājs visas problēmas arī jauni izpitē un mēģinās kaut ko atrisināt. Atgādināšu, ka piespiedu dalītā īpašuma attiecības skar vairākus 100 000 Latvijas iedzīvotāju. Aneta Bērtula, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.